Vēlēšanas jebkurā demokrātiskā valstī ir viens no galvenajiem notikumiem, kuros mēs varam vai nu izgāzt kādu no krēsla, vai nu gluži pretēji saglabāt viņu šajā krēslā. To iespēju jebkuram cilvēkam, kurš interesējas par Latvijas nākotni, nevajadzētu laist garām. Tā ir lieta, kurā jums ir patiešām vienreiz iespēja paust savu viedokli, paust savu patiku, nepatiku, paust savu atbildību, bezatbildību, paust savu ieinteresētību, neieinteresētību Latvijas politiskajos procesos. Un tieši tādēļ jau es domāju, ka pēc tam būs ļoti grūti žēloties, ka nekas Latvijā nav mainījies vai gluži pretēji, ka ir noticis kaut kas traks, ja jūs paši šo iespēju neizmantosiet.